Latvijas akadēmisko vidi satraukuši Satversmes aizsardzības biroja inicēta likuma grozījuma, kas ļautu drošības iestāžu darbiniekiem ieteikt apturēt zinātniskus pētījumus, ja tie rada draudus nacionālajai drošībai. Pat labam top vairāku zinātnes nozaru pārstāvju vēstuli valsts prezidentam ar nolūku apturēt grozījumu izsludināšanu. Andris Bērziņš jau ir nosūtījis grozījumus atpakaļ Saeimai otrreizējai caurlūkošanai, norādot, ka jaunais regulējums ir balstīts uz abstraktiem aizliegumiem un neatbilst demokrātijas principiem. Situācija skaidro Anita Bērtule. Zinātniskās darbības likums Saeimā tika atvērts, lai sakārtot zinātnisko izgudrojumu aizsardzības un patentēšanas jautājumus. Iniciatīva par grozījumiem, kas atļaut valsts drošības iestādēm ieteikt apturēt atsevišķus pētījumus, pēc Satversmes aizsardzības biroja ieteikuma virzīja Izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis. Bet iemesli, kādēļ radusies nepieciešamība pēc šādiem grozījumiem, atbildīgajai komisijai nosaukt netika. Nav tipiski, kad uz trešo lasījumu Izglītības un zinātnes ministrs iesniedz tik nopietnus grozījumus. Visai informācijai mums pieejas nebija. Mums nācās paļauties uz Satversmes aizsardzības biroja skaidrojumu par šādu grozījumu nepieciešamību, neminot konkrētus piemērus. Atsevišķu nozaru zinātnieki šobrīd vads paraksts un plāno nosūtīt valsts prezidentam vēstuli ar lūgumu apturēt grozījumu apstiprināšanu. Viena no vēstules autoriem Olga Procevska interviju ierosina ierakstīt uz kapsētas fonu, lai simboliski attēlot Latvijas zinātnes nāvi gadījumā, ja grozījumi tiks pieņemti. Viņa paredzētās izmaiņas sauc par slazdu, kurš iespējams tiek izlikts kāda konkrēta precedenta dēļ, bet tā kā likums ir vienāds visiem, nākotnē uzraudzību izjutīs visi pētnieki. Pieņemtos grozījumus mēs uzskatām par nesamērīgiem. Akadēmiskās brīvības ierobežojumiem, tādiem, kas ievieš vidi, kurā nav iespējama brīva zinātniska darbība, jo zinātniekiem ir jārēķinās ar to, ka ir drošības iestādes, kurām ir tiesības apturēt pētniecību, ja šīs drošības iestādes pēc saviem nekur nepubliskotiem kritērijiem uzskata, ka šie pētījumi kaitē nacionālajai drošībai. Olga Procevska arī norāda, ka ir skaidrs, ka likuma grozījumi orientēti uz sociālo zinātņu pētījumiem, un tos īpaši izjutīs, piemēram, vēsturnieki. Akadēmiķis Andrejs Siliņš gan šo iniciatīvu uztver mierīgi, norāda, ka šāda uzraudzība nav salīdzināma ar padomju laika drošības dienesta darbu, bet tiek veikta tikai cilvēku drošības labad. Tā ir vienkārši brīdināšana. Ja kaut kas ir tāds, kurš varētu būt, tad labāk jau, lai saulaicīgi tiek konstatēts, ka tur jābūt uzmanīgiem, jo tur jābūt, vai nu viņus tos pētījumus tad ir citādā statusā jānoliek, ka viņi vairs nav visiem pieejami informācija, vai vēl kaut kas jāizdara. Nu, tie paši mūsu latvāņi, ja, tas starp citu ir labs piemērs, ka bez domāšanas atved tādus augus uz Latviju, ar kuriem mēs tagad netiekam galā. Varbūt tajā reizē, ja būtu pateikts, esiet uzmanīgi un tādus visu neielaižiet Latvijā, nu, tad mums būtu vieglāk dzīve nekā tagad. Lai arī Saeimas Izglītības, kultūras un zinātnes komisijai iemesli, kādais Satversmes aizsardzības birojas virzīja šāds grozījums, netika atklāti kā ierobežotas pieejamības informācija, Panorāmā izdevās noskaidrot, ka drošības dienas satraukus Krievijas spiega Sergeja Jakovļeva pārmērīgā interese par Latvijas zinātnieku pētījumiem augsto tehnoloģiju, piemēram, nanotehnoloģiju jomā. Viņš pieņēma viltus identitāti un aktīvi ievācis informāciju no zinātniekiem, pamatojoties uz ārzemju investoru vēlmi ieguldīt finanšu līdzekļus projektu attīstībā. Izlūka interesi saistījusi arī Latvijas iesaistīšanās Eiropas kosmosa aģentūras darbā. Satversmes aizsardzības birojas norāda, ka negrasās ierobežot zinātniskās, mākslinieciskās un citādas jaunradas brīvību. Aneta Bērtule, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.